Lai sūta mums revidentus, lai mēģina ierobežot un pārbaudīt. Cars Nikolais ir atkāpies no troņa. Vai Krievijas revolūcija jau būtu noslēgusies, vai gaidām vēl kādu pavērsienu? Paliek vecās robežas, vai mazajām tautām nevajadzētu sākt pašām savu revolūciju, lai... Latvijas pastāvēšana ir katastrofāli apdraudēta. Mums vieniem jātiek galā ar Krievu un Vācu karpūkiem. Sarunas ieilgst. Es dodos uz Varšavu. Viņi visi kā viens teica, ka mums ir vajadzīgi pašiem savu valsts.